Reiz kādā drūmā un lietainā dienā kāds mūžnieks apmaldījās mežonīgajā Duplkalnā. Baiļu pārņemts, viņš maldījās un maldījās, līdz sadzirdēja ūdens čalošanu. Gāja un gāja, līdz atapās ezera krastā. Diemžēl nepareizajā krastā. Būdams gudrs un tālredzīgs, viņš uzreiz saskatīja līdz šim nebijušu iespēju. Tilts, pāri ezeram jābūvē tilts. Un tā tilts sāka savu dzīvi, gan savienojot abus krastus, gan nereti savienojot arī cilvēku sirdis. Vai, ko esi pārgūris? Es arī. Vai tu vispār zini, ar ko šī vieta ir ievērojama? Jā, tas ir vienīgais tilts, kas ir pāri ezeram Latvijā. Zini, ko es lasīju? Nu. Ezera dziļums ir aptuveni 8 metri. Mūžnieka darba iedvesmoti mūsdienu cilvēki turpina radīt patīkamo atmosfēru ezera krastā, izveidojot gan sporta, gan atpūtas vietu.